Veidot Latvijas valsts 90. Gadskārtu, režisors Arvīds Babris ķēries pie apjomīga projekta. Latvijas televīzijā top muzikāla videofilma, kas veltīta latviešu strēlniekiem. Filmā skanēs gan latviešu karavīru dziedātas dziesmas, kas pāraranžētas jaunās skaņās, gan grupas Dzels Vilks īpaši šim projektam sagatavot kompozīciju. Dzels Vilks izvēlējās savu dziesmu. Nu, pēdējā albuma, bet viņu pārdziedāja, pārskaņoja, pielika klāt tekstu, piemēroja vairāk šai te tieši strēlnieku tēmai, strēlnieku asociācijai, asociācijām par strēlniekiem. Un dziesmi saucās Teci gaiši, un te tā darbība notiek pie Mazaretes. Tāds diezgan sūr tā iecer. Sūrs jau bija tas laiks. Filmas darbība ir izcināsies gan vēsturiskās latviešu karavīru cīņu un piemiņas vietās, Pierekturu ierakumos un Lazaretē, gan kara muzejā, kur jau mūsdienu vidusskolēni gatavo pētījumu par strēlniekiem. Strēlnieki ir tāda kā nacionāla bagātība, ne, bet nu, kā tās monuments latviešiem ir, kā ainas, kā mūsu zem, kādu strēlnieku, kas ir izdarījuši neticamas varoņdarbus un tos ierakstījuši tādu savu vārdu arī pa pasaules vēsturē, varētu tā teikt. Noteikti militārajā vēsturē ir ierakstījuši kā vienības, kuras ir gandrīz neuzveicamas bijušas. Visas sešas filmā dzirdamās dziesmas izvēlējušies paši izpildītāji. Uldis Marhilēvičs aranžējis un kopā ar Aišu, Ivo Fominu un Mirdzu Zīveri izpildīs divas dziesmas. Grupa Tumsa un Ance Krauze dziesmā Aibāliņa izspēlēs došu no strelniekos no Kurzemes puses. Baltie lāči dziedot pāri Baikāla drūmajām stepēm iejutīsies Sibīrijā aizklīdušajos latviešu karavīros. Astronauti filmā piedalīsies pulka orķestra koncertā Kaujas laikā. Visi kopā mūziķi ieskaņos dziesmu mircot šķēpiem zelta saules staros. Filmas pirmizrāde Latvijas televīzijā paredzēta 11. novembrī, Lāčplēša dienā. Kuna Griškeviča, Artis Baņģieris, Diena TV.